nesteidzīgi vienkārši esi tajā mirklī un ielpo sevi, izelpo, sajūties savā sirdī, kā tu jūties tagad savādāk, jo dziesma kaut ko ar mums samapziņā, nezinu, iekšējā pasaulē noteikti ir izdarījusi kaut ko labu. Un tas ir mirklis, ka jūs vienkārši varat būt savā rāmumā, savā mierā, savā elpā, savā klusumā, izbaudiet to pauzīt starp dziesmām. Un tad sagadīsim nākamo dziesmu, tad mēs varam iet arī tālāk, dziļāk ieskatīties sevi. Tāpēc, ja ir kaut kas jāpakustās vai kaut kas stāsts, jūs droši to labāk dariet dziesmas laikā. Jo dziesmas laikā mums prāts ir nodarbināts, tas nav tik traucējoši. Tad, kad ir tas klusums, tad esi labāk tā kā tu esi un sajūties labāk. Tā. Un dziesmu vārdi visu laiku atkārtosies, tāpēc mēs varam darīt tā, ka jūs droši varat dziedāt ar acīm ciet un klausīties. Es katru reizi jums nodziedāšu priekšā to vienu rindiņu. Un tāpēc tam to pašu rindiņu mēs atkārtosim kopā. Tāpēc, jā, jums nekas cits nav vajadzīgs, kā jūs vienkārši varat būt sevī un aizvērt acis vienalga. Bet jums nav neko jāpieturās. Savā centrā, savā sirdī, sajust savu centru. Mēģiniet koncentrēties uz savu iekšēju pasauli un to, kas notiek apkārt, tas viss ir tikai fons. Un kad galvenā uzmanība ir katram jums sevi iekšēnē.
klausīties bokla skaņus un ieelpot sevi un izelpot, lai sajusties savā sirdī.